Tad, kad vecākā topas automašīna atstātā atvasi tur sabijusi pārāk ilgi, parasti nepietiek vien ar to, ka mazulim jāatvēsinās un jāpadzer ūdens. Bieži vien palīgā jāsauc arī mediķi, kuri cietušajiem sniedz profesionālu palīdzību. Lai tā nenotiktu, ātrās palīdzības ārsti aicina ieklausīties pāris noderīgos padomos. Pirmkārt jau mediķi vēlas uzsvērt, ka automašīna nav tā vieta, kur bērnam jāatrod sirdienas karstajā laikā, bet ja tomēr ir kaut kāds iemesls dēļ jāpārvietojas, lai šī pārvietošanās nav ilgstoša, ir bijuši gadījumi, kad piemēram pēc 40 minūtēm jau braucot sabiedriskā transportā, bērniņš jau paliek jau nekāds, ir vājums viņam, viņš tāds miegains paliek, vēlāk ir arī slikta duša, tas nozīmē, ka šim bērniņam pietika jau ar 40 minūtēm, tad tikai sakarsēt sabiedriskā transportā. Bet, kas attiecas uz šīm automašīnām, tad vēlos uzsvērt, ka automašīnas salons, kurā attiecīgi iespējams ir šis bērniņš, var uzkart pat dažu minūšu laikā, ja tas ir šodien, piemēram, saulē. Ne tikai mazuļi, bet arī pusauģi šādās karstās dienās var būt apdraudēti, domājot, ka nosnaušanās mašīnā nav bīstama. Dziļš miegs šaurā telpā neapšaubāmi draud ar pārkaršanu. Ja gadījumā redzat, ka kāds bērniņš ir viens pats automašīnā, un tam nav jābūt tikai zīdainim, tas varbūt arī iemidzis pusaudzis. Tā nav vieta, kur gulēt, tātad meklējam vecākus vai nepieciešamības gadījumā jau griežamies pie glābšanas dienas, zvanot 112. Ja kādam no jums šķiet, ka ēnā novietots auto ir glābiņš no karstuma, mēs jums pierādīsim pretējo ar šādu te gluži vienkāršu istabas termometru, ievietojot to auto salonā. Ja sākotnēji āra temperatūra ar autosalona grādiem atšķiras diezgan pamatīgi, jo mašīnā iepriekš lietots kondicionieris, tad jau nepilnu 10 minūšu laikā arī ēnā novietotā spēkratā kļūst nepanesami karsts. Temperatūra maz pamazām izlīdzinās un sāk pieaugt. Saulē, saprotams, šie procesi notiek vēl ātrāk, un jau pāris minūšu laikā mašīnā ir 46 grādus karsts, kas spēkratā palikušam cilvēkam var radīt draudus veselībai un pat dzīvībai. Agris Blomfelds, Juris Tēvāns, Deg.tv